Lemjot par Ogres novada pašvaldības budžetu, plānotajos izdevumos iekļauts arī finansējums iedzīvotāju iniciatīvas projektu konkursu atbalstīšanai. 40 000 eiro atvēlēti projektu konkursam veidojam vidi ap mums Ogres novadā, vienas ieceres finansēšanai paredzot līdz 1500 eiro. Trešdienas vakarā vairāk iedzīvotāji devās uz pašvaldību, lai informatīvā sanāksmē noskaidrotu šogad izvirzītos konkursa kritērijus. Konkursā ir vairākas prioritātes, tās ir vērstas uz dažādu atpūtas un sabiedrisko vietu labiekārtošanu, sakārtošanu, dažādu sporta objektu pilnveidi, bērnu rotaļlaukumu izveidi. Tas varbūt dažādas aktivitātes pie daudzdzīvokļu mājām, ka tiek sakārtoti un labiekārtoti pagalmi. Tāpat arī viena no prioritātēm ir lietus dārzu izveide un dažādas citas aktivitātes un ieguldījumi publiskā infrastruktūrā. Interese par šo projektu konkursu esot ļoti liela, ko apliecina gan iesniegto pieteikumu, gan arī vēlāk realizēto projektu skaits. Piemēram, 2016. Gadā, izmantojot pašvaldības piešķirto finansējumu, novadā tika īstenotas 42 ieceres. Un pieteikt šos projektus, kurš drīkst, kas drīkst? Projekts var pieteikt gan reģistrētas iedzīvotāju grupas, gan arī nevalstiskās organizācijas biedrības nodibinājumi. Ciemupes iedzīvotāja Vija kopā ar domu biedriem jau var lepoties ar savu pieredzi sadarbībā ar pašvaldību. Pirms dažiem gadiem ar projektu konkursā iegūto finansējumu viņa labiekārtoja vietējos kapus. Šogad ciemupiete vēlas realizēt jaunu projektu. Gribam uztaisīt kapsētā, kā visos kapos, soliņu ar galdiņu, kur atpūsties. Tur iet ceļš garam, tur ne tikai varbūt kapa apmeklētāji, bet varēs arī, nu, kas piekurs, ar riteni braucot, arī nojumīt viešu, lai tas galds ilgāk kalpo. Savukārt ogrēniete Natālija kopā ar pērni izveidotā Ogres māmiņu kluba dalībniecēm vēlas pilsētā izveidot ko noderīgu bērniem un viņu vecākiem. Pagājušā gada decembrī mēs uzsākām aptauju, vecāku aptauju par nepieciešamību izveidot pilsētā publiskas bērnu pārtīšanas un barošanas vietas. Un, kā jau bija gaidīts, šī ideja guva diezgan lielu atbalstu, ļoti daudz vecāku atzīmēja, ka tas ir kaut kas tāds, kas viņiem būtu vajadzīgs ikdienā. Un, mēs ceram, ka šī projekta konkursa atbalsta mēs to varēsim arī realizēt. Šajā projektu konkursā pieteikumi pašvaldībā jāiesniedz līdz 13. Februārim, kam sekos izvērtēšana un individuāla rezultātu paziņošana. Sanāksmes laikā iedzīvotājs informēja arī par pašvaldības otru izsludināto konkursu. Radio Ogres novada mērķis ir veicināt kultūru vides un kultūras pasākumu organizēšanu, kā arī sporta pasākumu organizēšanu Ogres novadā un kā arī, protams, veicināt šīs sabiedrības iniciatīvas. Projektu konkursā Radi Ogres novadam pieejami 20 000 eiro, viena projekta realizēšanai piešķirot līdz 2 000 eiro. Šajā konkursā pieteikumi jāiesniedz līdz 20. Februārim. Plašāka informācija par abu konkursu nolikumiem var iegūt pašvaldības projektu nodaļā vai pašvaldības oficiālajā interneta vietnē www.ogresnovads.lv. Sižetu veidoju Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogresā Priņķa ziņas.